Mūsu studijā tikmēr jau ir pievienojies Jelgavas mērs Andris Rāviņš. Labrīt! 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 Un jau ziņās arī stāstījām, ka pašvaldības ir vienojušās ar valdību par nākamā gada budžetu, un abas puses arī ir parakstījuši tā dēvēto vienošanās un domstarpību protokolu. Par to tad arī parunās. Jā, un vienlaikus jāpiebilst, ka droši vien nebija tā, ka ir pilnīgi vienprātība par šo te nākamā gada budžetu. Ir arī palikuši sasāpējušie jautājumi, pie kuriem šķiet valdība un pašvaldības vakar vienojās strādāt kopīgi nākotnē. Varbūt tad varat izstāstīt, kuri no Jelgavas pašvaldības viedokļi ir šie sasāpējušie jautājumi saistībā ar nākamā gada budžetu? Nu, varbūt tās mēs runāsim par vispārējo budžetu pašvaldību vietu valsts pārvaldē, un līdz ar to mēs šobrīd, protams, kad neesam apmierināti ar budžetu, jo budžeta pieņemšanas principi un pieņemšanas veidošanās bloki mūs nepierina, mēs gribētu, ka pašvaldības nedzīvo pēc pārpalikuma principa, bet pašā sākumā pašvaldības vienojās ar valdību par budžeta ietvaru, un tad katrs strādā savā blokā un runājam par to, kāds varētu būt budžeta izlietojuma lietas. Bet, protams, šobrīd ņemot vērā to, ka ir šis prezidentūras laiks tuvojās, praktiski jau ir sācies un budžets ir jāpieņem. Un pašvaldības arī, protams, ir valstiski domājoši cilvēki un saprot, ka tas, kas ir, tas ir jāpieņem, tāds, kāds viņš ir. Bet mēs vienojāmies par to, ka mēs nākošā gada janvārī sākam strādāt pie jau 16. Gada budžeta, lai veidotu citus principus, citus varbūt tās pieejas mehānismus. Un patīkamākais ir tas, ka šobrīd gan premjera, gan arī finanšu ministrija ir daudz atvērtāk šīm sarunām, nevis tā, kā mēs pēdējos, varētu teikt, 3 gadus kopumā pašvaldības zaudēja šo te attieksmes rezultātā kaut kur ap 140 miljoniem. Līdz ar to mums gan ir ilgtermiņa saistības, mums ir attiecības ar, protams, Eiropas fondu apguvi un tā tālāk un tā tālāk. Un līdz ar to situācija nav vienkārša. Rāviņkungs, vai mēs sapratām pareizi, ka ja nebūtu šī te Eiropa prezidentūra, kas mums tuvojas straujiem soļiem, pirms kuras valdība grib pieņemt budžetu, jo tad to nodrošināt būtu ārkārtīgi problemātiski, pašvaldības nebūtu piekritušas budžetam? Es domāju, ka tā piekrišana būtu daudz sarežģītāka, un tie strīdi un varbūt tā domstarpība risināšana būtu ilgstošāka un daudz varbūt problemātiskāka. Kas tad ir tie jautājumi, kas joprojām pašvaldības neapmierina? Nesaprotu, vai tā varētu būt iedzīvotāja ienākuma nodokļa sadale? Protams, iedzīvotāja ienākuma nodokļa sadale, tas ir pašvaldībām ļoti svarīgi, jo 65-70% katrai pašvaldības budžeta veido šis iedzīvotāja ienākuma nodoklis. Līdz ar to tas ir svarīgi. Un šeit katru gadu mēs esam strīdējušies par šo valsts sadaļu un pašvaldības sadaļu, un mēs arī šobrīd piedāvājām, un aprēķini mūs liecina, ka nevis 80% vajag pašvaldībām, bet 86-87%, jo šīs funkcijas, kas jāveic pašvaldībām, viņas pieaug, sociālā palīdzība, kas ir nepieciešama arī, kļūst sarežģītāk un pieaug, un, protams, pats svarīgākais ir uzņēmējdarbības attīstība, uzņēmējdarbības veltīt pēc iespējas lielāku uzmanību, bet tam vajadzīgi ir līdzekļi, tam vajadzīgs ir, lai mēs sakārtotu infrastruktūru, jo, ja mēs paskatāmies šobrīd investīcijas, kuras ienāk Latvijā, tad pēdējie 3 gadi nav iepriecinoši investīcija apjoms, kas ienāk, līdz ar to attīstība, uzņēmējdarbības attīstība ir stipri apdraudēta. Premjera arī ekonomiskā izaugsme. Runājot par iedzīvotāju ienākumu nodokli, premjera minēja, ka novirzot vairāk pašvaldībām, ieguvējs būs pierīgas pašvaldības. Vai tas tā ir, vai tas ir godīgi? Protams, kad arī pierīgā dzīvo iedzīvotāji, un arī viņiem vajadzīgs ir nodrošināt šo viņu dzīves nepieciešamības. Bet, protams, svarīgi ir, lai šīs sadalījums un izlīdzināšanas mehānismus darbotos godīgi, nevis politiski, bet pēc saviem kanoniem, saviem principiem. Un šobrīd ar dotācijām mēs šo pamatprincipu mainam un
faktiski likvidējam, jo, ja mēs paskatāmies pašvaldības, pašvaldību hartu, pašvaldības pamat princips ir pašvaldība ar savu budžetu darbojās neatkarīgi un patstāvīgi. Ja par patstāvīgu budžetu mēs varam šodien runāt, nu, labākā gadījumā 20 pašvaldībās no 119. Raviņkungs, tātad finanšu ministrija soli izstrādāt jaunu pašvaldību finanšu izlīdzināšanas sistēmu. Kādai tā jābūt? Mēs tagad visu laiku runājam par šo, lai būtu godīgāk šī izlīdzināšanas sistēma. Kādu jūs to redzat? Šobrīd jau daudz gadus mēs strādājam un dodam priekšlikumus, lai šis izlīdzināšanas likums taptu jauns, jo šodien situācija ir mainījusies. Mainījusies ir teritoriālā reforma veikta veiksmīgi, neveiksmīgi, drīzāk laikam neveiksmīgi nekā veiksmīgi, bet viņa ir notikusi un līdz ar to pamat principi ir mainījušies. Un mēs vēlētos pirmkārt likvidēt šo sadalījumu pilsētas un novadi. Šobrīd ir 47 pilsētām, 53 novadiem. Līdz ar to faktiski visas 9 pilsētas ir situācijā, ka šie 3% viņām visām tiek atņemti. Vēl, protams, par investīcijām runājot, pagājušā gada vasaras vidū Uralvagonzavod vadība atklāja vagonbūves rūpnīcas celtniecību Jelgavā. Kā šobrīd ar to sokas un kas tur notiek? Celtniecība turpinās. Celtniecība iet uz priekšu, ir uzcelts jau pamat korpusi un šobrīd mēs varbūt es gribētu teikt arī tā. Protams, arī zināmas problēmas ir ar finansēšanas plūsmas nodrošināšanu, bet runājot ar direktoru nesen burtiski tad viņš apliecināja, ka viss tiks darīts un tiek darīts, lai šis finansējums nodrošinājums būtu un mēs nākošā gada pirmajā pusītē uz pavasari varētu arī šo rūpnīcu nodot eksploatācijā. Vai pašreizēja notikuma Krievijas attiecības pasaulē, vai tas tiešām neietekmē nekādīgi šo rūpnīcu? Rūpnīca, es domāju, ka viņiem iekšēji neietekmē. Es domāju, ka vadības iekšēnē ietekmē, bet mums priecē tas, kad šie darbi turpinās. Kā vispār ir ar uzņēmēju darbību Jelgavā? Kas pilsētā nes vislielāko peļņu un mēs varam runāt par RAF laikiem līdzvērtīgu rūpniecību? Nu, es priecājos, ka šodien nav tādas lielas rūpnīcas, jo mēs redzam, kā, piemēram, Liepājā, notika ar šīs rūpnīcas slēgšanu, un tad pilsēta Jelgava to ir pārdzīvojis Rafa laikos, kad Rafs aizslēdzās, tad nu, milzīga depresija iedzīvotājos un pilsētā kopumā. Svarīgāk ir, lai šie mazie uzņēmumi, mūsu sapratnē vidēju uzņēmumu ar pārsimts darbiniekiem attīstītos, virzītos, jo tad viņu gan ietekme nav tāda milzīga, un arī tas zaudējums, ja gadījumā kas, nav tik sāpīgs. Kāda ir finanšu rādītāja pilsētā? Pilsētā, protams, iedzīvotāja ienākuma nodoklis ir viens no tiem, kurš ir indikators, lai mēs redzētu, kā veidojās biznesa vide. Un ir viņš šodien pozitīvs, bet ne tik pozitīvs, kā mēs, protams, gribētu. Šodien tā izaugsme, kas... Nu, ir 2-3%. Faktiski jau mēs esam teju sasnieguši 2007. Gada nogali. Tātad nu, milzīgi lēcieni ekonomiskajā attīstībā jau nav notikuši. Un mums ir svarīgi, lai mēs atgūtos pēc tās krīzes un svarīgi, lai investīcijas ienāk. Lai ienāk gan mūsu pašu vietējās investīcijas, tas, protams, būtu vislabāk, jo tad arī mēs jūtam savu kapitālistu, savu uzņēmēju, bet arī svarīgas ir ārvalstu investīcijas. Un sakiet, kāds ir iedzīvotājs skaits? Kāda ir iedzīvotājs skaita dinamika Jelgavā? Iedzīvotājs skaita dinamika ir divējāda. Tā pirmā, tā migrācijas dinamika ir negatīva un arī pilsēti ir pametuši, es domāju, šogad arī pārsimt cilvēki, bet tas, kas mūs priecē, ir tas, ka dabiskais pieaugums šogad Jelgavā būs pozitīvs, tātad ir piedzimuši vairāk nekā aizgājuši un tas apliecina, ka jaunieši un cilvēki sāk uzticēties pilsētai, sāk uzticēties Latvijai un tas ir tas jaukākais.